Una isiata. Mann, i6-Patzen-Punkt. Und i6-Patzen-Type-Piet. Man hat keine Ahnung, ne? Man... Du plagst. Hat die. Jesus. So ist halt König, so das Schreiben. Das kann nicht. Tři jsem se tím vyskytl sonda. Říkal jsi to a tu se četl jsem stále píša šeby. Čo ti? Dávaj to lejte sa, a teda krte. Musí ho si zvrost. Pojď to tam. A to vůbec je sese. Dávaj to lejte, jo. Tak, sika to, skrte si, krte si, krte si. Oh, es tut nur, denk das piepisch. Ah, Jesus. Was schießt noch mal? Ah, die haben gesagt, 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 No, Papel, get him. Chris, I push that, like. I'm trust touring. Chunglung. But something says that's ridiculous. Давай, давай, тут тут фикс. Это бомба с центра, мы ставим таргет, я хоть не в разницу. Мы куда их снимем, медиум танки, или как? Тады за аплиш, как сыра, то то, что вы сошел, то ложим тай. То с арморит карс. Wir werden Bombe da. Ja, Realistika hat auch das Abbrief-Play, ja, ne? Wir werden Assist. Ist nicht super, ich bin hochschalt. Money.
angry this guy. Oh, an assist. Piet's assist. Why, Jim, son, is to why should the Davis go to pull his burst yourself? Coming home. Oh yeah, nice, isn't it? Let me land his deck. It's hard, never. Keep the pressure on. Victory is close. I love it. Million, the boy! Привет, шериф. Найс, ну... Что стоит на это? Бакапс. О! Не сэшн тэйс. Выключи. Монар будем выдать. Давай. Что это? Ладно. Окей. Это ты. Ай. Då bommar dig. Där är det. Давай, крутись. Ну, kur tu gribi, bet? Lai kur tur to līniju pa labi. Блять, тут атрак сейчас не лезет. Ааа, это даже подарок. О, но, я have only China 1.0. To Jimmy sen? Action. Mám bubu zase na kluči. Ne, šli do proje.
Dieve, man. Wow. Hai, Jimmy, davai. Vėl lydo virso, div gaba. Stiachana. A to, ta bomba daje možno da ide? Jo, tvoj da bi čuva pošao. No. No. Umir ste. Dala, ti. Kogac. Daj mi na bombe sa 4 gobals, 5 znes. No, a to, di var target, no nest. Jo, normal. Заснись. Давай, Джимиса, палцем побег. Откуда сигнал? А, вновь сигнал. Монарей! Кимо! Блин, меня эта бомба, но он с бой смогает, с человеком бомбами. Тихо-то. Вау, шасиву. Я знаю, что тут бомбенный бизнес. Ну, сэр, что в спиде. Вау! Хо-хо-ха! Вы представляете, есть мой бизнес. Да, кажется, нету палек. Да, корабль не могу.
aizvedu uz papūšku. Kas te bija? Atrod priekšā arī ir. Man visi arī. Aha. Labi. Redzam, davai. Ed. Labi. Ok, kur viens? Labi. Viss, vse, beidzās mašīnā. Ej! Tā, nu man vēl viens 13, man viens 7, vienas. Un man nav variantu. Man ir viss. Lidmašīnām bišķi savādāk, lidmašīnām jau. Tas viens tiers baigi neko neietekmē. Nebūs gluži tā, ka tev raķitēm bombīs uzreiz. A cik tev līdz 1.7? Davā, laižam bombīt mani bombers. Un... Kā nevar? Laiks apakšā iet, vai? Skat. Uz kaut kā man priešā pus kilometru. Lēd, viņš ir daudz lēd. O, to B17. O, viņam bombas, viņš šauj pats ar ložmetēju. Dead? Propeller, блин.
Opet. Bé, putná sára. Novaj si máme teď. Prvět spát na plavu, aby. Kas, man nav spārts vajadzīgs. Tā. Oho, es pirmajā. Es tu uzrādīs. Oj, ziet, es nesu visu bēg no kaut kā pētīt. Viņš pamēģina man mēģina baigīt aizīšaut. Dead. Man jau ir kā viens spārts, tikai es tāds puslidotājs esmu. Bet es mēģināšu. Man beidzās notas. Labi, negās, negās, negās. Sekundes būs atpakaļ. Apa, blin, tieši pirms vīlo. Jā, printer tur nav. Printerī tur mātu būta. Tā. Davai, kur tu esi, Džimisa? Tur lejā, jā, tajā bojiņā trakē. Davai, es laižu pie tevis. Jā, četri tupak pagaidām, davai vēl bišķiņu vajag. Jā, tev jau hurikēns. Tom jau, blin. Viņš galvenais viņam, nu, kalibrs tas pats, kas mums 7.62, bet viņam dafiga stovri, man liekas, 6 viņam ir. Brit, tas Britu. Britiem vispār diezgan traks ļotnēts. Es to do iznesīšu, to viņš mūs aiz grow targets nesīs. Nē, nē, liesak mieru mūsu groundiņu. Bam. Tā, es viņu pišķiņu sadūmoju. Labi, tas ir. Tā, es davai tos tur, yes! Jē, kaut kas. Tā, vai jā. Sāksim to. Nē, kurš no tuvāk, nē, no tuvāk. Malāks, Jimmison, malāks tālāk. O, tev ir tas jē, mēģina tevi. Tas viņi bišķi pašā, davai to jū. To esam ritigo vietnam stāv. Es esmu pirmais! Ņokas ieliku!
Tā, nu man viens septiņies tagad pētīšu. Jā. Jā. Pēt viens septiņ. O, tie trakie. Ā, labi. Tu vienalga. Kad šo tuvāk sirdi. Man, a, cik tev vispār sloti ir? Krūs sloti. Ā, nu? Ā, pēku. Tā. Tā, gadās, gadās, ai, dzied. Ai, ai, ai. Davai bombīt, ja? Bombīsim rek. Vēl bišķi vēlāk bāzes parādīsies. Nu, tur bija lielāks bērs, kad būs. Bāzes varēsim bombīt. Zied, kur tu esi? O, šoreiz reizē mēs esam. Es tā tur pie kreisās puses. Arī kur ir bāzes. Nice. Bet nu mums to sprakst jau tik mazi, ka tās bāzes īsti jēgas nav. Tās bāzes. Tur var spridzināt. Smuki ekspu, smuki naudīgnāk, bet... Mums tās bumbas tādas nekādas. Te var piesniec, ja? Tās paši. Par rašana bumbas. Tu palik, tu palik. Kā reka, guļiņa žūs lejā. Tu hitra žopnīt. Tu ko desīs, tankus vai to bāzi, nu tos pilopoks? Davai, tu tos, to pilopoks. Blin, dā, tu līdz virsū nāks. Visas jāmet, tad bumbas, kad pilopoks vēl nesīs. Bumbas izmet, mauks pa dā. Pilot nevar iznest. Davai džims ar bačiņu. Ir, ir. Pa diviem. Apstrādājam, strādājam. Pa motoru. Tankas. Ir, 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 ir. Māsas. Devis. Bļēc, man... Man viens, nezinu. H1, H1 kaut kāds. Tu dzies? Es būtu mauts pie tevis. Kas tevi? C...
9 ir C202. Stavējis ir kas vācis. Vai itāls varētu būt? Itāls varētu būt. Quadriarma, jā, tas itāls. Italiano. Mier, neizrabies, ne, cīspies, man. Nekas. Tās nekas. Ground force, let's go. Let's keep the pressure on. Victory is close. Paņi, figa sibe, mums tad Jimmys un iemeta. 3-0, reku vienam pat. A kutik troki. Wow. A viņi hitri žopnieki, jau viņi paņēmuši lielāks, viņš ir daudz mazās un vienu lielāku. Un cikā viņš tur ķipa, viņš samazina to bēru. Ah, tomēr aiztie. Jau, bet es viņu iznesu tur lielo. Es tevi iznesu. Rang does not matter, lūdzuba. Viņš otrā ranka, ja domājies, tas bums. Man ķi 27, ociu! Tas jau Japanīs. Ociu! Grontāk viņu nest. Šitos te arī var nest ārā, redzi šitās, kas ir? Pīl divi. Не туда попали. F2A. Да вроде на винцептинь. Несам граунд таргетарек, мусор, как су. Блин, сколько. Ай, узвар. Best squad. Woo! Mums sastāviet! Tādi pipa! Nice! Да, нормально, сэк, надо крэк. Главное, когда отклаю лодис офенсива, я лез какого никнак. Тут универсал или какого-то дадз. Ja tev iespēja ir air targets, tas vispār baigi labi. Aha. Davai, kur tu esi? Aha.
I love it, crazy. O, bāzes, nu, mēs pie normāli tie ir. 1-3, 1-3, 2-0, pofik, 2-3, 2-7, Bet lielākā daļa ir ok. I-27. Wow! Tu, blin! Pošnavnieku mūsē. Ah! Nāk, nāk viens! Dead! No, 4 bombas. Nē. Kaut kas viznīs manas targets. Ok. Es nezinu, kaut kāds bombas mūsēs. Šitos. Jā, šitos. Nā, nā. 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 Visas 4. Yeah! Давай. Targets shot. Ignore that it's a push up shooting on targets. Yeah, I yell at them. Damn, MiG-3 apkalniņi. Nero. Assist. Name. BF-109. Vai tie tur, kas tur pa kreisi nāks? Tev gan, tu davai pa kreisi, es to BF tur paņemšu. Bevs. La la bang. Pozīcijā man China Risings. Se ķīniešiem mods. Varētu būt.
Tā jau šeit dzīves esat? No, vēl jā. Tev vecīt kaut kā tu gavāta šodien? Šoreiz. Nu, ko šī vāčuk? Ko šī ir? Tā, tā. Man nāk. Nē, nenāk. Tik šī iznīcināts. Beidz. Mieru. Zaudēsim. Tad gan ikra nav. Grand target. Tur vairāk viņi ir. Crazy. Tur. Es pa tīharu grand targets. Vai nezauda Jimmison, es tur kādu sākšu nestārā. Ground target cenu, mēs varam pat izvilksim. Daudz. The enemy is winning. We've got to counterattack. Kā lido augšā, es sabur tur, hops. Met, viņš paut. Tā ir visi. Ah, višņi. Bez squad! Atkast. Viena 250. Mazā bombeņa. Šku jau skačā. Jā. Gadās. Kur es redīju? Tu neredzēsi pats arī, kur tu šeit. Tracer normāli, Tracers tu redzēsi. Redī, redī, davai redī. Navai. Kas man te ir? Tas tā vajag. Ja ne? Tā vajag. Čo viena raiznīca? Tāda vajag. Ā, vecīt, man ir četras piesnes un viena, divas. Jū, man tas pats. Mums baigi līdzīgās lidmašīnas, man liekas, man būtu zaktā ir vācieši. Ā, kā es 123 man, kā tevi ir. Nu jā, redzi, man tas pats ir. Tikai zaktā. Es tur pa kreisi.
Ну то я серьезно, бля. Спайкс, гайс. Ладно. Трак голову согрелся, по-моему. Там пайк, пум, выдаем пайк, лобби, ложим, дай. Офигеть. Браузу пьетная весть, цел холми. Džimisons, kas tev tur kaut kādi īvaini griezies. Еще какая-то бомба. О, бомба. Чамат бомбас. Я Джимми сон калик, только ванда ест, бет бомбас мост. Что у них сварт. Это нам стайл. Дзиво. Не ми такие, жизнь такая. Аби, давай. Брат. Вьетнам стоял. А, да. Кэппи, свинц. Давай, давай! О-ла-ла, Джимми! Too fast! Down! Let's get down to business!
na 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 na. Speed. Vai que mazliet viņai ir speed. Why is Rotsu? Give me some record. So, boy, go manda your truck, what is it? Terror of the sky. Kurš tas novas laniņu, vienkārši priek. Prēms jāņem stand. Citādi to tu galvātajies. Man jau 2-1-7 ir. Jā. Bet nekas, mēs vēl 2-1-7 var izpētīt, tikai vēl kādu laiku man būs 1-7. Tā. Sāksim mazāko. Bumbadēju jau izmaksāt. Sāksim ar fighteriem. A fighter vienmēr sāka ātrāk. Aiziet iztīrīt celiņu. Tu baigi var uzreiz pateikt, vai mums iemet aptierotā vai ne. Ja ķipara, kur tās bāzes ir, tad skaidrs, ka tur tēti ir. Tagad tagad bāzes nav, normāli būs. Ko tīp 7 maks. Tas nav tik traki. Ātri bēr, un tad viņa
Questo è un gladiator, sto nuovo, questo è un gladiator. Oh, vieni, ma darai il tutto nel compagno. А, буна гладиатор. Это вот цицаку бритин. О! И сайшку цен, зактай скрет. Что-то бой жи перегасит. Mums turėtų bazės pridinti, bet jums geniau. Nežinau, tiesiog neįdės. Apdīrot esam atkal. Jā, 2-7. Гладиатор. А, опять слезнишь. Спит. Спит фарт. Привод. Tuskas, parkas, tieročki. Laiž to palīgā, te visieši pēc. Viņam paveicās viņu trāpatīsim pilotam, te viņas pilota visu, kā te tu ir.
just a little bit. Ready? Там вот, давайте решим. Jimmy likes bombarded. Man seš simtniec. Man tikai nav nevienas puškas. Turēt tikai automātiski. Es redzu, bet es viņam neko izdarīt nevarēšu. Tā, vai, braucam. Es teicu, man aizmugu, viņš pa mani šo sēsties ciet, šitie lielie ciet. Ok, būs ātrāk. Mašina man ir mani... A jā, man ir paši tu, es turētiet mani. Es pats varu turētiem šaukt. Tā. Mani šauj. Sešas bumbas nometa. Šādēļ rāpiet ir down. Minūtīti varam plīnināties. Drone target multistrike. Iznes, jaku iznes, prikim. Let's get down, business. Tā. Viens, divi.
esam man. Es 16 iznes kopā. Kad dzīvnieks Džimijs un es. Nu, šito mēs vinnesim. Tos piecus ik tur, ne? Davai. Kur tu esi? Reiz man tevi, ne? Tā, davai es sāku viņus tur atlasīt. Kurš tev virsū nāk? Ičēs pieci, davai. Vauk! Tā ir kļūda vecais. Bet nākamais. Plus viens. Sāprat. Ieņemts. Tā ir stāvāk. Tu esi dive bombers. Cīnos un štā džiperīgs. Es tevi zirgušu. Tā, hei iznes. Reloads. Next. Gladiators. Блин, ну там не надо резвариться. Судьба, ты же не звезд, все равно здесь. Ай, мы спадем, вас сошел. Это же рынки, парень, чего что, ларпи, бедро, ты здесь. Чем это фрифлекс, мы как помеги на такую сетку. Attālis, labi. Aizbrausim pie savējiem. Nu tik vod jātur gan kaitinoši. Vecs paliek, atkal otrā vieta. Ā, labi, divi, trīs tur, džeki. Thank you.
Tā, nu man visi viens... A, nē, diršu, neko vēl viens viens septiņi ir. Viņš gan jau otrajā rankā, ja domās viens septiņi. Jā, mums viša. Tā jau visi gandrīz viens septiņi, viens palicis. Slots bez viens septiņi. Un pēc tam jau man aiziet 2-0. Jā, man 1-2-0 ir, un tad jau 2-3. Oho. Pozor, no. A, aiziet ležam. Išķi, nu, šis smieklīgās, kad dabūs kaut 1000 vai 2000 kilogramu mīgās, man līdz to tur ir arī. Vācietim tu tas niknās 1000 točni tonīgās. Jo. Ko tev tas jūti jau tā svupokā skaņa? Jā. Blin, man te vienkārši vasels pars visu lido garam. Medēja man vairs nav.
Bey. Cadê o Jimmy Sanito? Блин, этот бомба с бремзой. Я вот бомба с нахер. Come on. Давай. Next. Блин, золото. Вот ground target я поднесла. Se bom que pescou isso, fiz nessa. Quanto vai só chupa? Ah, cara. Adeus, paga. Era, era. Mas, não, não estava. Eu vou, não vou. Não, what the fuck. Ah, mano. Ground target, sweep on the side, that's the zone. Давай, Джиммисон, тут ось покрейсись по лапі. Batman is this motor. Okay. It's plan A. No high Spanish. No high Spanish. Terror of the sky. Bombs, we swing that.
pusi uzreiz. Vēl viņš tādu kartiņu jau man nākamā lidmašīna uzskas. Gatavs. Jums ir ready? Давай бумы дайся. Сцеп. Вау, лацось. Сник танк из бомбы сослезу. What the fuck? Касева? Bet. Es neko nezinu, kā tas bija. Jā, nu kā tev bumbojas? Mani target. Mani nes. Jā, nav ar to, kas. Snādē. Mani sagrieza. Tā, kaut kā te. Jā. Ach, nešķi pīšot. Okay, Otsu. You. We're winning. Oh, тут блин, километр выше, чиксте. That's better. Tā, šitā. You're
Targets. Target, palīdziet mums, es saku par SBD. Поднимемся, а? Кто-то.
Yeah, okay, what did he? Ready? Давай. Instant bombas, viena pazīst explosive must get 7.3 kiļi, otra explosive must 5. Nā, ķipa simtniece. Hello Dave, sorry I'm playing this friend. Yeah. I'm helping Ransom on your plane. Man strīmiņš nekārās. Es pievienoties gribēju. Es skatā, cik mums tad lāt neiet. Nemīz, viņi tevi nedzird. Tā. Es kreiso spridzinu. Second bombs ready. Here bombs ready. Vienkārši tā kā nabagus. Jā. 27.5, pasties viņiem. Blin. Thank you.
sorry, David. No. I gotta play a few rounds with his friend. Там момент с Эптинджами. А мон но курлик? Хм. Viens ir, bet nu viņi nav krūt. Nē, labi, ok. Labi. Davai. Zaudējam tā pazās. Tā, kurā pusē lidosi? Nu, davai, tu pakaros, tad laižu sturiem. Reizi. Engaging the enemy. Affirmative. Man, no. Gan. Mūsu īdnesis. Davai, nesvara. Yeah, nice. Excellent. Tā, light pillow box. Mans. Only Jimmy. Jā, es uz leju skaties. Es kaut ko tur mēģinu muhļīt. Tā rīlas divi. Rīlas. Davai. No. Piesaka, te trīs purni, nu mēģināšu jums aplasīt. Tā, BF pirmā. Vai ne, BF's mums netraucē, I mums traucē. I B. BF's pats nositās. I 15. O, labi, tas arī pats nositās. Okay.
Dabei? Давай, давай. Блядь, Айсер, пропеллер. Да. Он ракет, сыр. И 7-5-3. Вау! А, там, Юра, ракет. Давай, слышь, покрейся. Čia apšarpiš. Arba karek. Tu esi įsmesis tik vien pasimirautakos. Bet jūs esi susipinti. Ant vieno ground target įsmes nedirsti. Ai, visą nukvarsimą pridaisi. Такую лыню.
А, шито, а? Пипец, пацан. Гандриз, гандриз. Сейчас 5 минут, но все ряды. Viņiem! Oh, nice. Tā, labi. O, man tā arī niknes. Ar nāvi. Bildīte. Steaks, but it's not.
Top Gear saskatījies? Top Gear saskatījies? Tur jau tas stiks bija, tas tajā maskā paltajā. Slēžu bumbot. A, tu paņem šo te fighter, ja? A, ne, tu ar bumbot. Aizrotas ar aizmugurs skatu. Baigi daudz kalnu. BB1. Okay, ne, jak viens. Tak, nu jau vakar, nu jau tak izvedu, tu znam mazliem apsūtiniem. Tie flapus izlaidīs. Tad izgan strauji gan ātrums audēs, bet varēs ir normāli. Nā. Viņš izlaiž flapus, ja tev ir parsvāja ir viņš no visiem. Tev vieglāk manevrējās, bet to ātrums zaudē. Bet, nu, teiksim, ja tu gal ātrums, tev pēc pakaļā iesažas, tad baigi labi ir. Vēl manējiem suicide. Es zem tevis esmu. Ā, labi. Es uz garām tev. Ha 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 ha.
nice little ground target punched. Next move south, you know. Jimmy, pursue them. Pēdējo viens septiņu paņēm. Nu labi. Nē, nē, man visi viens septiņu tikt. Visi. Man nākamajiem divi nulka. Tev būs to gavāt. Nekas to tūkstot, nec uzmitīs un tad jau kaut kas notiks. Давай ускори. Тик тук пипес. А, тут. Шинчи, о, бейс, бомбикс.
let's get down to business. Forsch it though. Man tad tikai es simtnieks, ja man tev tūkstošnieks. Atombumbu, bet tev vedna. Tactical nukes. Destroy enemy troops! Ko tev tā tūsošanās? Nice. Es tur ļoti lēni līgos viņu tonna baru. Zem vēdera. Blin, es nekad neticu. Šitie tavi? Kur tu esi? Domāju, ka nē. Man daudz bumbu. Man daudz bumbu. Airfield viņa pilda. Jā, jautri, viena jautri. A kā, tu tagad tik uznai? A tu uzreiz var redzēt nevar? Tos pa lageri. Jēs. Yeah.
Eh? Хаябузу добы. Вот таких мент септинг. Тузен кес хаябуза эр. Браунинг. Дюпатан ком септ. Мил метр вожмите. Шитос мазос из дом метр вимгаш саплас из пуса. Slēdz divi D, divi trīs. Vai ne? Nā, labi, man pirmajā rankā viss ir izpētīts, jālic iekšā otē. Давай, Диус, мочишься, это царь Мирмат. Кость, ты рисковаешь, что умеет, Диус, ног. Я? Не, не, рит, не, парит. Let's get down. Būs? Jā? Nu... Dabūja, ko gaidīja. Es kreisos braucu un mēs te. Davai tad tu kreisos, es labos. Ato es tev nocaušu visu. Ai, vienkārši. Tu tur to savu taktiku ņūku nometīsi, man vairs nebūs nometīs pēc. Sešas bumbas man ir tādums. Metu viens, divi, trīs. Desmit.
Nein! Nein! Was ist denn das? Nē, likum BB1, tad netraucētu mums vizuru. Kāds kā pīnes? Es aplasīju pie mums vienu reklamētu, ne? TBD, viens. Neskaš te paldināšos ap mūsu targetiem. Vai esi bumbi dēr, nopēlē pietus tik iznāk. Visi pusi, kā tev tas sanāca? Pareiz nesaku, kā tev tas nesanāca. Čia braucu, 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 ir palīgā žinī, kuries. Kā uz manas ir? Tu te trīt dobu izvedas. Viens tāpat tevi goņi. Sēc mani sašāpā. Džimis ir jāripinās. Es tiek aizgrītē ripinājos enemī divi gabals atpēc. Viņi arī kā Nē, nē, uz sāniem. Vienkārši ar A burtu vai D ripinies. Es tā rinko, un Džek arī rinko līdz, zin kā, lai noķertu to. Jā. Divi enemī, viņi aizgrēm nabi un nabi divi sarinkojās. Gan jau viens būs otru, tagad raksta, ka idioti. Uz labā pusē tukšē ir, kreisajā jāpēcīts. Ā, ne, uz labā arī pēcīts bombas. Es lai būtu pāri. Pēdējo sešu. Atlakies.
says rush pull up, push push rush ground targets. It's almost up to Gavata yet. Ima divi, 3 ground target, palik, šitie puse. Visi 3 iznesu. No Jameson 2 ubijem, to ubijem nis, ne divus, div target viņam kupre. Uzvar. Deep target un uzvar. Kur ir? Kur ir? Nē, reku, mūsu targets nes. Bumbedēs lidot mūsu targetiem. Vienes. Viens targets. Pa vienam targetam. Kurš vienes īstas vienes? Reload. Vien target ir. 1000 targets. Es redzu, ka 4 km. Kas nu? Paldies garam. Nu, kas? Uzvara zāģi. Failed, plēns, abi divi pasies. Labi, dēj pēdējot. Jā, reikin tančīgos, ne? Ar to tūkstoši nec uzmetīs kādam virsū, tur dēj kur iznesīs. Divas
target iznest. Tiem 12,7 mm jau var uzlikt air targets. Šitu kā vajadzētu minēt? Victor. Esta fecha
so that's... Vispār nebūtu īzi. Tā, ok, pietiksies, jā? Tā, kaip sienas pietiksies.